Nesteigties, nedrūzmēties un nedusmoties, kā arī iespēja robežās izvairīties no norēķiniem ar skaidru naudu. Šādi finanšu ministrija aicina iedzīvotājs Latvijā sagaidīt eiro. Kaut arī eiro ieviešanā līdz šim paveikts liels darbs, amatpersonas aicina ar izpratni izturēties pret nērtībām, kas var atgadīties pirmajās dienās ar jauno valūtu. Turpina Kārlis Roķis. Latvija eiro ieviešana ir gatava, tā šodien paziņoja eiro projekta vadības komitejas sēdē. Kaut līdz šim veiktas plašas izglītošanas kampaņas, mainīti likumi, pielāgotas tevi visas informācija un maksājuma sistēmas, kā arī atvesti visi Latvijai vajadzīgie naudas krājumi, zināmi nērtību riska aizvien pastāv. Lielākie no tiem saistīti ar skaidrās naudas maksājumiem. Komercbankas tirgotājs šobrīd cenšas apgādāt ar eiro, taču ar šo naudas daudzumu tiem var izrādīties par maz. Šajā gadījumā mēs runājam par skaidro naudu. Tas, ko mēs noteikti aicinām visus pēc iespējas mazināt šo skaidrās naudas darījumus, pēc būtības iztikt ar bezskaidro naudu, tur, kur tas nav iespējams, tad tiešām aicinam arī padomāt par pēc iespējas precīzāku naudu, lai faktiski šo te procesu padarītu vienkāršāku tirgotājiem, jo jāatcerās arī tas, ka tirgotājs nav banka. Mēs arī visus aicinam tīri cilvēciski būt iecietīgiem un šajā gadījumā būt saprotošiem, nesteigties, nedrūzmēties un nedusmoties. Savukārt bankām eiro ieviešanas sākuma posmā lielākie izaicinājumi būs saistīti ar elektronisko norēķinu sistēmu ātru darbu atsākšanu, kura darbībā valūtas maiņu dēļ gaidām pārtraukumi. Lai arī Latvijas Banka šī uzdevuma atrisināšanā ir nospraudusi skaidrus termiņus, tā neizslēdz, ka vienā otrā bankā kāda sistēma darbu varētu uzsākt pat ātrāk nekā prasīts. Tiesa, drošākie norēķini šajā laikā gan būs ar maksājumu kartēm. Kartes mēs plānojam praktiski bez pārtraukuma. Taču ir jāņem vērā, ka tas maģiskais mirklis kaut kādas, ja ne sekundes, tad minūtes ir jāsaprot, kad ir kaut kāds pārējais mirklis neliels, bet tomēr tur ir vairāk vai mazāk karti. Un, tā teikt, bankautomātos ATM mēs redzam, ka līdz 1:00 faktiski visiem ir jāsāk izdot eiro. Zem īpašas uzraudzības gatavojoties pārējai uz eiro šajā laikā bijuši mazumtirgotāji. Kā liecina statistika, vairāk nekā 90% gadījumu cenas bijušas stabīlas, kas liecina, ka tirgotāji valūtas maiņu neizmanto cenu celšanai. Tiesa, veicot pārbaudes paralēlo cenu atspoguļošanas periodā, vairums atklāto pārkāpumu saistīti ar nekorektu cenu konvertāciju eiro valūtā. Liela daļa šo pārkāpumu gan ir novērsta. Līdzīgi kā mazumtirgotāji pēc pārējas uz eiro zem lupas nonāks bankas. Finanšu un kapitāla tirgus komisija kontrolēs, vai tās zūdot iespēju noteikt kursu latu un eiro maiņas gadījumos, to nekompensē ar komisijas maksas pieaugumu. Sēdē komitejas locekļi atzinīgi novērtē veikto eiro informēšanas kampaņu. Tās rezultātā būtiski palielinājies ir vienotās Eiropas valūtas atbalstītājas skaits. Jaunākie rezultāti ir publiskoti 20. decembrī. Tā ir Eiropas komisijas socioloģisko pētījumu centra Eirobarometrs aptauja, kas liecina, ka šobrīd atbalsts eiro ir sasniedzis 53%, un tas ir par 1% punktu vairāk nekā Eiropas Savienībā vidēji. Ja salīdzinām ar iepriekšējo aptauju, kas tika veikta vasarā, tad atbalsts eiro ir audzis par 10% punktiem. Pēc ekspertu domām Latvijā līdzīgi kā citās valstīs eiro latus iedzīvotājiem mako saistās 1-2 nedēļu laikā pēc valūtas ieviešanas. Kā liecina kaimiņu valsts Igaunijas pieredze, jau pirmajā dienā te 20% valsts iedzīvotāji iepirkās eiro valūtā. Savukārt pēc divām nedēļām kronas lietoja 1-3% valsts iedzīvotāji. Kārlis Roķis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.